Re, viss ēters ir te! Ziņojot par tiem, kas slimnīcā nonāk jau vakcinēti, rodas sajūta, ka poti no saslimšanas sargā mazāk nekā cerēts. Taču ārsti skaidro, pēc vakcinēšanās ir jāpaiet vismaz divām nedēļām, lai organismā izveidotos ātrās antivielas. Bet vislielāko drošību dod tikai pabeigts vakcinācijas kurss. Vai tad, ja pēc vakcinācijas uzreiz gadās saslimt, slimības gaita tomēr būs vieglāka? Atbildi meklēja Aikīnce. Latvijas infektoloģijas centrs, 4. Nodaļa. Šeit ierīkotas 20 Covid gultas. Visi 20 tajās ievietotie, atkarīgi no skāpekļa, pacientu stāvoklis vidēji smags vai smags. No šiem 20 pacientiem mums šodien ir tikai viens, kurš ir vakcinēts šeit, un tas pats nav smagā stāvoklī. Ārstes skaidro, ka nesen saņemta vakcīna negarantē vieglāku slimības gaitu, ja gadās inficēties uzreiz pēc potes. Antivielas veidojas, bet ne tik ātri. Var būt situācija, kad var tas atvieglot, bet var arī tā nebūt. Ja, jo, kā jau es minēju, pēc pirmās potes tomēr ir vajadzīgs diezgan liels laiks, kamēr tās antivielas izveidojās. Mums ir pacienti, kas saslimst starplaikā starp pirmo un otro poti. Bet tas nekādā gadījumā nav no potes, jo no potes saslimt nevar. Tas tur neievada slimības šo te antigēnu, šo svešo antigēnu. Tur ievada tikai ziņu, ka jāražo antivielas. Ja, protams, ir pagājis varbūt 10 dienas, 14 dienas pēc pirmās potes, tad antivielas, jeb imūnglobulīni, jau asinīs ir izveidojušies, protams, nepietiekamā koncentrācijā, lai visu vīrusu neutralizētu, un tomēr viņi ir. Un tāpēc tā gaita varētu būt arī vieglāka. Bet ja ir tā, ka vakar izvakcinējās un rīt vai parīt saslims, tad diemžēl nē. Savukārt pēdējā laikā ārstiem radies iespējas, ka daži vakcinējas jau būdami slimi ar covidu, bet jau slimām potēties nav labi. Rada papildus slodzi jau imunsistēmai, jo organisms jau ir inficējies, jau sāk cīņu ar infekciju. Var palielināt slodzi organismam cīņai ar infekciju. Vesels cilvēks var vakcinēties droši arī tagad, kad jau ir plašs covid uzliesmojums. Cilvēki bieži jautā, vai es tagad varu vakcinēties? Jā, var, bet tikai imunitāte nebūs ātrāk kā 7-10 dienu laikā. Ārsti iesaka divas nedēļas pēc pirmās vakcīnas devas maksimāli izvairīties no jebkādiem kontaktiem, jo šajā laikā organismā aizsargspējas tikai veidojas, bet iespēja inficēties ir ļoti augsta. Aikīns Ivans Milovs, Latvijas televīzija.